Čau visiem! Šodien mēs parunāsim par tehnoloģijām, par attīstību mēnesībā un vispār kā tas izskatās, bet es nebūšu viens pats šodien. Šodien mēs esam uzaicinājuši speciālu viesi, protams, jā, kas arī piekrita piedalīties mūsu tā kā sarunā un parunāt nedaudz par tām tehnoloģijām. Cilvēks, kas bijis mūsu uzņēmuma studiju laikā kā pilota, bezpilota gaisa kuģa pilots, kas pildīja fantastiski savas darbības, kas bija piedalījies arī grandiozos projektos, jā, un ar laiku, protams, turpinot savas gaitas mērniecības jomā, ir aizgājis uz ceļubūvu firmu, tur arī viņš kļuva par profesionālu bezpilota gaisa kuģa vadītāju, ar laiku viņš ir ieguvis arī sertifikātu mērniecībā, un šodien viņš ir pie mums ciemos. Nu, lūdzu, jā. Čau, čau visiem. Čau. Prieks redzēt Dāvi, protams, mūsu studijā. Jā, tā kā cilvēks jau ir, tā kā var teikt, liela pieredze mērniecībā. Nu jā, par savu pieredzi mērniecībā, nu ko es varu teikt? Universitātes gados? Otrajā vai pat neatceros, vai pirmajās kursā sāku jau praksēties. Veiksmīgi atradzu uzņēmums, kurš attīstās, ir tehnoloģija izaugsmē. Tas reāli aizrāva. Iegūt pieredzi, nestagnēt, mācīties kaut ko jaunu, un tā kaut kā tie gadi pagāja. Bet kā pieņemsim šobrīd, jā? Tev ir tā bija iespēja, pieņemsim, iet iekšā mūsu uzņēmumā, jā, ieraudzīt bezpilota gaisa kuģus ar sensoriem, ar dažādiem sensoriem, jo praktiski, kad tu biji strādājis, tev lidošana nedēļa, vismaz bija 3-4 reizes. Jā, tieši tā. Tas tā pavilkās, kad bija tā iespēja, kad pirmā prakses iespēja bija pastrādāt, iegūt tādu, kā teikt, skarbo pieredzi. Bez maz vai iedomājies, es biju kaut ko vienu, un vienkārši kaut kas grūts, sarežģīts un nepavelkams. Un tad radās iespēja nomainīt to prakses vietu, kur tā rezultātā nokļuva AGO, kur tas pavērās pavisam savādāk. Pavisam tas bija savādāk. To darbu var izdarīt optimāli, tikai ir jāstrādā vairāk ar galvu. Jā. Un tā arī kaut kā dzīvē ejot, viss tika apgūts un sevī tā doma, kad tomēr vajag kaut ko jaunu iemācīties un iegūt savādāk pieredzi, tas no mans nebeig prom. Jā, tas ir ļoti patīkami un īstenībā šobrīd arī, kāpēc tieši Dāvi mēs uzaicinājam arī uz varbūt tādā mini interviju, jā, parunāt. Mēs arī gribam parādīt arī kaut ko jaunu, jā, jo līdz šim, pieņemsim, ja mēs tos pēdējos 7 gadus attīstījām bezpilota gaisa kuģus, jā, to ir mērniecības iekārts, bet šodien, ja mēs skatāmies uz mērniecības iekārtu, lūk, šitais ir Genesis ETK AMU, jā, tā kā viņam ir slīpuma sensors, ar kuru iespēja mērīt 180 grādos. Ja es saku, ja es nemaldos, tad, kad tu sāc strādāt, tā iekārta viena, man liekas, svēra kaut kādi, 2 kg. Jā, līdz 2 kg ar kontrolieri, ar visu, jā. Šobrīd kontrolieris ir smagāks, jā, bet jūs varat izvēlēties jebkuru Android iekārtu, protams. 170 grami, mēs par to bijām stāstījuši, mēs bijām rādījuši, un strādā. Jūs redzat arī tagad arī video, ko mēs bijām aizbraukuši pagājušu nedēļu, jā, izbraucam 5 objektus. Jā. Jā, mēs esam paņēmuši lūk tikai šito iekārtu, jā, ar viņu bija tika mērīti punktiņi, kā jau mērniekam vajag, jā, un arī tika izprausta trasa, jā, to mēs visi izmantojam. Tieši nākošais, pieņemsim, bišķiņ smagāks, jā, tā kā, jau cilvēkam liekas, vairāk tā kā, jau iztās pēc GNSS, šito vēl neuztur. Tieši tā, atvainojos, ka pārtraukšu. Ja godīgi, pirmais iespaids smieklīgi. Jā. Smieklīgi, bet tas uzrunā. Jā. Otrais jautājums, kāda atšķirība? Ir atšķirība varbūt nedaudz tāda, kā tā pati antenas uzbūve. Jā, šeit pati antena ir mazāka. Jā. Šeit tomēr viņa lielāku un vairāku laukumu uztver un notur labāk to precizitāti. Jā, ja mēs iesim kaut kādu lauku, kā jau ikdienā mēs strādājam, tad ir okay ar L2, jā, ja mums vajag kaut kur meža teritorija un mēs tur vairāk pavadam laiku, ne, es iesaku, protams, šo. Bet tas vēl nav viss, jā, bezpilota gaisa kuģi. Tu vari lidot ar viņu
tur, kur tu praktiski gribi, bet nevienmēr tev sanāk, tāpēc, ka tev ir nepieciešama atļauja. Ir vajadzīga atļauja. Saskaņošana. Saskaņošana. Un tad atnācam pie tā, ka citu vietu tu pat nemaz nevar nodot. Lidošanu vien, tad saskaņošana ilga. Mēs zinām, ka pieņemsim militāros objektus tur vajag izņemt ļoti ilgi. Divas nedēļas vismaz. Tieši tā un pēdējā pieredze vēst to, ka nu, tas var ir ievilkties pa divām nedēļām, tāpēc tas ir neprognozējami, jo laikapstākļi mēs jau visi zinām, kādi ir. Laikapstākļi mainās un visi arī mainās. Un tad mēs līdz šīm nebijām rādījuši oficiāli lūk šo roku skeneri. Tas ir arī Alfa Geo R100. Kaut kādu mēs stāstīsim par viņu bišķiņu vairāk, vienkārši šodien gribējies palielīties un parādīt dāvi, ar kādiem iespējām reāli mēs varam šodien veikt mērniecību. Ar šo iekārtu, pieņemsim topogrāfiskā plāna izgatavošanu godiem 3 hektāriem, iztaigājot man bija 16 minūtes. Tas ir pie tā, ka tu viņu ieslēdz. Jā. Sāk strādāt galvu. Nu, informāciju varbūt, savākt. Tad varbūt paskaidro, kā tā būtība. Es tagad man ir viss šis. Jā. Es aizbraucu tagad uz objektu, kur viens sēdz topenī. Okay. Ko es daru pirmais? Salieku noteikti kaut kādas, nezinu, ko es tagad iedomājos, salieku kaut kādas markas ar šo te. Jā. Ir iespēja tad, ka tu saliec punktiņus. Jā. Jā, vismaz 3 punktus, bet obligāti jābūt triangulācija. Jā. Tad, kad ir triangulācija, protams, objekts, viņam rotēšana nav. Jā, nu 4-5 ir ieteicams, 3 ir minimālais skaits, tāpat kā fotogrammetrija praktiski, jā. Tu viņus uzliec, uzmēra GNSS, tahimetru, vienalga, bet dabū precīzi koordinācija. Tālāk, programmatūrā tu atzīmi, ka tu strādāsi ar GCP punktiem, sistēma automātiski saprot, sāk ierakstīt tajā brīdī, tad, kad tu uzliec šo iekārtu uz markas, tu uzspied planšetē vai telefonā tajā programmā, kur izmanto, tu uzspied virsū, ka tā ir marka, viņu ieraksta, viņu pacel, ej tālāk. Nākošo tu noskanē, pieeji, noliec un aiziet tālāk. Un kas vēl ir interesanti, tā ir slēm tehnoloģija. Jā, slēm tehnoloģija atšķiras ar to, ka tu vari no lauka iziet iekšā telpās, ieskanēt telpas, iziet ārā, ieskanēt telpas, iziet ārā, augšā un tādā veidā. Jā, kas vēl ir nozīmīgi šajā tieši iekārtās lēma tehnoloģijas, tas, kas mums arī ir no citiem ražotājiem, jā, tu vari staigāt pusstundu. Pēc tam to jāaptur to projektu. Jā, pēc projekta apturēšanas ir obligāti, tad ir jāsaglabā un jāsāk no jauna. Ar lūk šo iekārtu var staigāt līdz 90 minūtēm. Precizitāte nezūd. Un kas vēl ir fantastiski, tas, ka tu redzi visu punktu mākoņu, ko tu esi nostaigājis. Un kas vēl ir ļoti aizraujoši. Tev nav nepieciešama speciāla programma, lai salīmētu to visu, ko tu esi nostaigājis. Jo praktiski viņš ir onlainā. Tad jautājumi nav. Tad jautājumi nav. Ir jārad video, kā praktiski tas tika lietots, jo tas reāli uzrunā. Protams, kameras, kuras nokrāso visu. Jā, ir FPV kamera 4. Jūs redzat, kur jūs ejat. Jā, reāli krāspunktu mākons tiek iegūts. Jā. Tieši saistē. Tieši saistē visu. Tev nav programmas vajadzīgas, var iedomāties, nav vajadzīgas programmas. Tev programmu vajag tikai, lai dabūtu GCP koordinātās. Jā. Vairs nekam. Tas ir viss praktiski. Ielieku GCP punktus, ievadu instrumentētos punktus, nostaigāju pa punktiem un tad skanēju, ko man vajag. Jā. Es darīju tā, ka es... Un iegūstu jau georeferencētu punktu mākoņu. Jā. Viss. Jā. Georeferencētu punktu mākoņus tiek... Apstrādāt tālāk, lai man... es no viņa izvilktu vajadzīgo informāciju. Tā kā praktiski tu iztaigā, nu vienalga viens, tu iztaigās 10 minūtes. Nu, 10 minūtes tu liksies pa maz, gribas es vēl bišķiņ pastaigāt, nu līdz 5 minūtes vēl kaut ko kaimiņus tu pieķers klāt. Jā, 120 metri viņam ir skenēšanas attālums. Jā. Un jā, pa ielu var pastaigāt īstenībā arī komunikācijas uztvert, kādas citreiz arī klientam prasība ir pieslēguma elektrība, gāzes vadam vai vienalga kam. Un tad tu izmanto šo visu, aizbrauc uz ofisu vai ja tev ir dators līdzi. Var laptopā ielikt iekšā, visu dabūt un nosūtīt. Tas ir ļoti labi, jo mēs zinām, cik aizņem laika, ka tu apstrādā, pieņemsim programmu, lai tika programmā visu saliek. Jā, citreiz arī 2-3 stundas, pusstundas objekts, kad nostaigā šeit, uzreiz viss ir gatavs, visi dati uzreiz pieejami un tu tikai apstrādā. Tas ir tas būtiskais un nākošais solis.
tas ir, ko mēs piedāvājam šodien. Pasākumu, tas, ir, tas, tas ir tas, kas ir, es domāju, ka visi, kas izmanto tālāk pēc tehnoloģijas, ļoti intensīvi, tā ir tā, tas, tas ikdienas solis priekšā būs, izmantojot šo. Jo tas ir tas būtiskākais, kad es, piemēram, tālāk pēc tehnoloģijām iegūstu datus, es vēl uz vietas neredzu, kā tas ir. Da. Kā es varēšu savietot un kā man tas viss ies kopā ar kontrolas punktiem. Jā, jo šodien principā jebkura, kā lai saka, līderi iekārta, jā. Nu, varbūt L1 no DJI, jā, viņš tur kaut ko piedāvā tev redzēt, jā, tas arī ļoti labs tāds moments, kad tu RTK var redzēt, bet tur ir cita problēma, tu atbrauc uz ofisu un var gadīties, ka kaut kas trūkst. Jā. Jā, šeit var apturēt projektu, iet iekšā projektu mapē, apskatīties reāla punktu mākoņa, kur tu esi nostaigājis, savā telefonā, arī šajā planšetē, jā, arī vienalga, kur tev ir vismaz 4 kodoli. Jā. Jā, un tādā veidā izpētīt situāciju, vai tu reāli noskanējies, ko tev vajag. Un tad tu vienkārši noskanēji papildus, iemet iekšā tāja programma, kas nāk līdz ar šo iekārtu, savieto viņus, un tev ir kārtībā viss. Tev ir dati ir izņemā ar trokšņus, jo trokšņus viņš ļoti labi noņem nost arī no tāja programmatūrā un veids tikai savu tālāk apstrādi. Un tas ir tas, ka pieņemsim, cik pagāja gadi, kad ir 7 gadi, 6 pagāja. Jā. 6 gadi pagāja, jā, kad pielietot tālis pēc tehnoloģijas, jā, toreiz jau bezpilot gaisa kuģi ar lidar sensoriem, jā. Ar tālis pēc likās jau wow, tieši jā, tā. Tu vari tur izpildīt. Un šodien, lūk, ja tu nevari, pieņemsim, nu negribi lidot, jā, tur, vai tu nevari lidot, vai tu negribi kārtot tas tiesības un ņemties ar tiem bezpilot gaisa kuģiem, ir iespēja, jā, ir iespēja arī, lūk. Un tas pēc. Pats ņemot vērā to risku, bezpilot gaisa kuģis, tā atbildība un vispārējais. Šī pozīcija tu atņem, ja. Jo man nav jālidu tur, nu, teiksim, ar dārgiem instrumentiem gaisā, ko es varbūt kā iesācējis izvēloties izmantot tālāk pēc tehnoloģijas nepārvalda tik labi. Tā nedrošības sajūta ar šo iekārtu ja. Pazūd. Pazūd. Tu vienkārši ieslīdz, staigā, iegūst savu datus, gan telpā, gan ārā, ja, ja. Jo ir iespējas. Un tas nemaz, tā kā tā nav tā kā, nu noskanā telpas un pēc tam tikai ārā. Tu vari uzreiz no telpām iziet ārā. Tieši tā, jā. Un tādā veidā tu iegūsi tos datus. Tā kā tehnoloģijas samazinās, jā. Paliek tas... ērtāk, jā, nu, jā, tieši tam tā. Šitam, tieši tam Genesis iekārtai ir vajadzīgs laiks, jo mēs bijām pie, mēs braukuši pie mērniekiem, parādījām, kā viņi reāli strādā, jā. Visi sajūsmā, bet atkal, ir tāda skepse. Jā. Jā, skeptiskais moments un es zinu, ka mērniecības pārstāvji, nu, nozares pārstāvji ir ļoti tā kā atturīgi pret kaut ko tādu super jaunu. Mm-hmm. Viņam vajag tā kā uzzināt, pajautāt tev, kas tavs iedoklis. Jā, tieši tā. Ko tu domā par šito? Jā, un ja tu prasi pareizam cilvēkam, kas ir tiešām adekvāts, kas saka, kas saprot, kas ir tās iekārts, viņš ir izmēģinājis, kā viņš varbūt nav nopirts. Jā, jo mums arī video kopā ir ar Laurinu Vidzemes mērnieku, jā, viņš arī bija pārsteigts. Jā. Es pats biju pārsteigts, godīgi sakot. Kas tieši tur, tā, ja ir godīgi, man tagad skatoties, tas pirmais iespējas tiešām nu, smieklīgs, nu kā tāds var ikdienas, piemēram, es tagad iedomājoties, nu tādu lietot ikdienā, nu bišķ, nu, un staigājot, mērot un redzot, brauc, piemēram, garam kāds cits mērnieks. Jā. Kā viņš ir tāds, kas notiek? Tā viņš varētu būt. Un tieši tā, tas ir viens no tiem faktoriem, nu liekas, a kāpēc, ne? Tas arī uzrunā, jā. Bet ne visas varbūt uzrunās, jā, un tas varbūt cita atturēs un cita uzrunās. Protams. Tas mums, tā tam būtu būt, bet paņemot viņu rokā. Jā, nav nopietni. Jā. Tu teikti man kaut ko smagāk, jā. Šitais ir bišķi smagāks, protams. Tikā pieturēties. Tikā pieturēties, jā, ir. Kopumā visas tehnoloģijas iet uz attīstību, jā, galvenais ir vēl nākošais tas progress iet. Jā, viņš nāk, mēs redzam, ja pusgadu atpakaļ mēs par šo iekārtu mēs nezinājām. Jo šitā parādījās viņa praktiski vienīgā Eiropā šodien ir. Jā, un mums ir tāds gods arī viņu tā kā testēt, pārbaudīt, kas ir. Un šodien es varu pateikt, ka mēs esam pārsteigti par rezultātu. Jā, jo dienā 5 objektus paņemt, nu, protams, tur bija daļa bija Genesis, un daļa bija ar šo iekārtu. Jā, un tur, kur šobrīd būs notiks arī salīdzināšana ar bezpilota gaisa kuģi, cits uzņēmums bija nolidojis, mēs bijām nostaigājuši, un būs tiek veikti apjoma aprēķina analīze. Jā. Jā. Pateikam, ka tas arī notiek, jo ir interesanti par tām iekārtām, ne tikai ārā, bet arī iekšā telpās viņu skanēt. Ir arī interesants produkts šitais, Alpha Geo, gan
Netbox 2, gan L2. Un vēl viss kaut kas, kas mums ir, kas ir interesants, bet ne visi tam gatavi. Tieši tā. Ne visi tam gatavi. Tāpēc mans ieteikums būtu noteikti galvenais sekot līdzi. Sekot mums līdzi, jā. Galvenais, lai nav jābrīnās, un tas arī viss noteikti, jā, jo tas jau vienmēr, kad tehnoloģijas attīstās, nenozīmē, ka tev viņas ir vajadzīgas, bet... Jā, tev bet tu ir, pat tām zini. Jā, tev ir pat tām jāzina. Lai nesanāja tā, ka kādā objekta jums atnāk miernieks, kas ir vairāk advancētākais ar iekartām, jā, un jūs redzat, un jums liekas, ka tas ir smieklīgi. A beigās viņam tas ir trešais vai ceturtais objekts, ja jums tikai pirmais. Tieši tā. Attīstamies tālāk. Jā. Paldies Dāvim par laiku veltīto. Īstenībā bija patīkami Dāvis attikt. Jā, parunāt, arī mēs jau pirms tam esam izrunājuši daudz ko, jā, bet tas bija nu, tā kā neformāli. Neformāli, jā, vairāk, bet tiešām sekosim arī tev līdzi. Jā. Sekosim kā parasti, skatīsimies tavas panākumus. Un tiešām man prieks, ka tu esi viens no tiem, kas redz nākotni attīstībai. Jā, kam interesē attīstība un kas arī nebaidās no tā vārda. Jā. Paldies par uzmanību. Jā, paldies Andrejam. Paldies Dāvi. Veiksmīgi. Tiekamies vēlāk. Čau.